Sabiedrības integrācijas fonda mērķis ir finansiāli atbalstīt un veicināt sabiedrības integrāciju. Pašlaik tiek realizēti 11 projekti, kuru ietvaros notika arī vasaras nometnes. Lai Latvijā dzīvojošie un ārvalstīs dzīvojošie latviešu bērni varētu satikt jaunus draugus un labāk iepazīt savu tēvzemi. Tūlīt redzēsiet, kā nometnes tika organizētas Gulbenes novada Rankas pagastā un Daugavpils novada Riebiņu pagastā. Tāpat kā pirms nedēļas, arī šoreiz ļāvām pašiem bērniem iejusties žurnālistu lomā un pastāstīt par nometnē notiekošo. Gulbenes novadā notiekošās nometnes temats bija Riti kamolīti. Tās laikā ar maģiskā kamola palīdzību nometnes dalībnieki apstājās dažādās Latvijas vēstures pieturvietās. Kur jūs šodien dosieties? Mēs šodien dosimies uz Druvienu. Un ko jūs tur darīsat? Mēs apskatīsimies, kā vecā skola strādāja Latvijā. Liels paldies Sabiedrības integrācijas fondam, ka vispār rada tādu iespēju, kad ir iespēja piedalīties šāda veida projektu konkursos. Ja? To spēja novērtēt arī bērnu, diasporas bērnu vecāki. Un īstenībā mēs redzam arī rezultātus, ja? Kad daži bērni, daļa bērnu ģimenes atgriežās Latvijā. Nometnē piedalījās tie diasporas latviešu bērni, kur pirms vairāk kā 2 gadiem bija uzsākuši latviešu valodas apguvi ar tālmācības palīdzību. Šajā gadā uz nometni bija atbraukuši bērni no Anglijas, Īrijas, Spānijas, Maltas, Igaunijas, Zviedrijas un Amerikas Savienotajām valstīm. Mēs ģimenē runājam latviski, un mums ir latviešu sabiedrība, un mēs katru vasaru braucam uz Latviju, un tas ir ļoti svarīgi. Mana draudzene arī viņa prasīja man, kā saka ķau un to latviski. Jaunā žurnāliste veikli izmantoja situāciju un pajautāja jautājumu, kas noteikti interesēja tieši pašus bērnus. Mums gulēt ir jāiet jau 10:00, ir jābūt gultās, jābūt klusumam. Kāpēc tā? Tāpēc, ka sekos nākamā diena. Un nākamajā dienā ir agri jāceļās, jo mums ir plāns un dažādas nodarbības, dažādas ekskursijas, lai to visu varētu apskatīt, izpildīt, jāceļās agri. Riebiņu pagastā notiekošās nometnes moto bija Jāņa Baltvilka vārdi Latvija maza, paskaties debesīs. Nometnes izglītošanas procesā tika izmantoti šī latviešu dzejnieka Davas apraksti un dzeja. Cik šita nometnī ir meitenu un puisīšu? Jā, nometnē pavisam ir 20 meitenes un 14 zēni. Un tu viens no tiem. Ar cik daudz bērnu runā latviešu valodā šita nometnē? 9 no visiem 34 bērniem runā ar grūtībām latviešu valodā. Viņiem ļoti grūti padodās latviešu valodā. Bet tu laikam arī jau jūti pa šīm dienām, viņiem ir kļuvis stipri labāk. Un tam par iemeslu ir tas, ka katram no ārzemju bērniem ir draugs Latvijas bērns. Mien boļši nrēvasā vlāgirieštu... Здесь очень много детей, что с ними можно подружиться. Pastāstiet, vai jums ir pietiekoši draugi vai tie ir jautri? Draugu šeit tad ļoti daudz, jo tiešām šī ir iespēja iegūt draugus no dažādām valstīm un katru gadu šeit ir daudz jaunu cilvēku un ar viņiem vēl joprojām es uzturu kontaktus. Pastāsti, lūdzu, kādas ir ko tu domā tieši par Latviju? Es domāju, ka Latvija ir ļoti skaista vieta, kur var atpūsties pa vasaru. Latvija svabodnaja strana. Мне я чувствую какое-то умиротворение, отсюда и приходит счастье, потому что вся эта природа, вся эта атмосфера, она дарит что-то такое, что не дарят другие места.